Šobrīd esam sazvanījuši Arni Vecvagaru, U18 izlases galveno treneru. Labrīt! Labrīt! Ceturtdaļa finālā spēkosimies pret turkiem. Kā jau es tikko pieminēju, mainieki, Eiropas čempioni. Kāda šogad izskatās turki un vai būs papildus spiediens no tribīnēm? Nu, no tribīnēm varbūt tās spiediens nebūs tik liels, jo nav tik ļoti apmeklētas spēles šeit Konjā, kā varbūt ir ierasts, ja, Turcijā. Bet, protams, kad mainieki spiediens būs, jo godīgi sakot vakardien pēc spēles spēlē tieši viņi pret Serbiju, kurā izšķīrās, kur būs mūsu pretinieki un izskatījās, kad turki ir izvēlējušies speciāli zaudēt un lai sagaidītu mūsu pretim ceturtfinālā. Nu, skatīsimies, vai tas viņam būs palīdzējis tik ļoti. Nu, nedomāju, ka mēs būsim ļoti ērts pretinieks viņiem. Nu, zin kā ir ar tiem, kuri parasti rēķina, tur nekas labs neiznāk. Jā, nu es negribu tā apgalvot, bet kādā ziņā tā izskatījās, ja viņi puslaikā jau mājās jau zaudēja gan 30 punktus, ja, nu tad tā aizdomīgi izskatījās, bet nu var jau būt, ka man nav taisnība. Redzot FIBA YouTube kanālā šo te spēli pret Lietuvu, nu uz puišiem noskaņojums bijis 150% augšā. Pēc tam nākamā spēle pret Horvātiju, kā jau jūs pats teicāt, kad nu emocionāli iztukšot mūsēji nedaudz bija. Tagad uzvar par Franciju, kāda mūsu puiši izskatās, cik gatavi ceturtdaļa finālām tieši emocionālajā ziņā? Nu, to, protams, mēs redzēsim tikai par rītdienu, ja, ja tā godīgi, bet, nu, protams, ka tas paņem daudz emocijas un tā tālāk, bet nu, tas pluss ir tas, kad šodien ir brīvdiena, līdz ar to nedaudz varēsim atpūsties un gatavoties rītdienai, atpūsties gan fiziski, gan emocionāli, gan sadziedēt kaut kādas savainojumus. Ja. Tā kā es ceru, ka viss būs kārtībā un, protams, tā ir papildus motivācija puišiem un es domāju, ka emocionāli arī spēsim sagatavoties. Novēl visam treneru korpusam pareizās sistēmas izstrādāt un nostrādāt un, protams, puišiem sveiciens, lai viss izdodās, Latvija turēs īkšķis un visticamāk mēs šo spēli redzēsim arī LTV 7, tika nododiet, ka viņus visus varēs redzēt TV ekrānos. Labi, paldies, tas bija Arnis Vecvagars, U18 izlases galvenais treneris, lai jums veicas!